Re! Viss ēters ir te! Nu, šodienas Liepājā atsāktas pilota akadēmijas praktiskās mācības, kad studentiem atkal toties pietrenēties gaisa telpām. Taču runājot par lidostas pamatdarbību, plānots, ka regulāri iekšzemes lidojumi starp Rīgu un Liepāju varētu atsākties no 13. jūlija. Turpin TV Kurzeme. Laikā, kad ar Baltic Training pilota akadēmijas studentiem mācības notika attālināti, praktiskās nodarbības tika pārtrauktas vispār. Taču no šodienas ievērojot vairākus ierobežojumus, lidošanas nodarbības atsāktas. Mazāk pieredzējušie jaunieši to dara instruktoru klātbūtnē, bet jau zinošāki vienatnē. Pēc lidojuma gaisa kuģi tiek apstrādāti ar dezinfekcijas līdzekļiem. Mēs esam atsākuši lidojumu ar 3 lidmašīnām, kas būtu tikai puse no mūsu flotes. Plānojam tā, ka vienu nedēļu lido 7. Cilvēki, kad tā kā nomainās, gribētu arī viņus uzslavēt, jo tiešām izturās ļoti, ļoti atbildīgi un cenšas nekopoties. Liepājas lidostā sākoties ārkārtējai situācijai, līdz šim apkalpoti vairāk repatriācijas reisi, bet regulārie lidojumi starp Rīgu un Liepāju atcelti no marta vidus. Lai gan COVID-19 izraizītās krīzes laikā pilsētā ir palielinājies bezdarbnieku skaits, to rindās nav novērota Liepājas lidostas darbinieki. Pagājušajā gadā, aprīļa mēnesī, kad lidoja 5 reizes nedēļā ar Baltiku, mēs bijām vaļā ļoti aktīvi jau arī dienas laikā, 7 dienas nedēļā, salīdzinot ar aprīli. Šogad, jā, tad tas stundu skaits samazinājies par 43%. Bet tajā pašā laikā tāds štats samazināšanas jēdiens tāds vispār nav īsti nepieciešams. Lidostas darbi tika pārplānoti atbilstoši situācijai. Mēs veicām darbus, ko parasti ziemā nevaram veikt, bet vasarā nevarējām veikt, jo bija pārāk daudz lidojumu. Ļoti pozitīvi vērtējums ir tas, ka šodien uzsāk lidojums pilota akadēmija. Tas nozīmē, ka ir kaut kāda rosība lidlaukā. Lidostas vadība informē, ka šajā laikā aktīvi aicinājis darbinieks izmantot atvaļinājumus, kas daudziem esot uzkrājušies pat vairāk. Tāpat joprojām lidostā notiek finanšu līdzekļu meklēšana jauna lielāka pasažieru termināla būvniecībai, jo pašreizējais ir par mazu, kas atsākoties regulāriem lidojumiem apgrūtinās valdības noteikto ierobežojumu ievērošanu. Protams, mazāks termināls nozīmē tiešāku cilvēku pasažieru atrašanos vienam no otra. Ieviestie mēri, viņiem jābūt gan medicīniski, gan zinātniski pamatotiem, lai tas nav tikai tiksīšu pēc. Jo katrā ziņā jau kādi mēri, ir kaut kāds arī mazliet tā kā tāds šķērslis, kas rada arī apgrūtinājumu tai ceļošanai. Kā TV Kurzem informē Lidsabiedrības Air Baltic korporatīvās komunikācijas nodaļa, iekšzemes lidojums no Rīgas uz Liepāju uzņēmumus pašlaik plāno atsākt 13. jūlijā un veikt 4 reizes nedēļā. Līva Treimane, Elvis Piķevics, TV Kurzeme.